Dodoties ceļojumā uz ārzemēm, vienalga vai tuvākām vai tālākām, būtu prātīgi iegādāties ceļojuma apdrošināšanu, rūpīgi izskatot un salīdzinot apdrošināšanas kompāniju piedāvājumus un izvēloties sev nevien finansiāli, bet arī apmaksāto pakalpojumu klāsta ziņā izdevīgāko risinājumu. Eiropā ir, jebkuram Eiropas pilsonim ir pieejama šī te EVA karta, jeb Eiropas veselības apdrošināšanas karta, kas nu, nozīmē, ka tev ārstais tāpat kā vietējo iedzīvotāju tajā valstī, ja? Bet ir lietas, ko nesad šī EVA karta. Apdrošināšanas kompānijā skaidro, kādas izmaksas par ārstēšanos ārvalstīs mēdz būt. Izdevumi par medicīnisko palīdzību var būt ļoti, ļoti lielas. Un tas ir no dažiem simtiem līdz vairākiem tūkstošiem. Lielākā izmaksāta atlīdzība pagājušā gada bija 80 tūkstoši par cilvēku, kurš dabūja traumu Egiptē. Es katru cilvēku aicinu padomāt, vai tiešām viņš ir gatavs uzņemties uz sevim tik lielu risku. Apdrošinātāji piedāvā iespēju apdrošināt vēl virkni citu risku, kas varētu būt aktuāli ceļotājiem. Būtu jāpadomā par bagāžas apdrošināšanu, varbūt interesē arī elektronikas apdrošināšanā. Un civiltiesiskā atbildība arī nav mazāk svarīga, jo bieži vien notiek gadījumi, kad pieņemsim viesnīcā, tiek kaut kas sasists nejauši apgāsts un tiek rādīti zaudējumi trešajām personām. Speciālisti skaidro, ka ceļojuma apdrošināšana ir svarīga nevien lidojot ar lidmašīnu vai braucot ar turistu autobusu, bet arī tad, ja uz ārvalstīm dodas ar privātu auto. Neatkarīgi no tā, vai tur lidmašīna lido vai automašīna, tev jebkurā gadījumā ir jādomā par to, vai tā veselība būtībā kaut kā varētu būt ietekmēta un vai tu necietīs zaudējumus pēc tam. Vienlaikus jāpadomā par izmaksām, kas varētu būt saistītas ar iekļūšanu ceļu satiksmes negadījumā vai auto remontu. Ir piedāvājumi kasko ar palīdzību uz ceļu un octas ar palīdzību uz ceļu. Un tad cilvēki var arī izvēlēties to segumu, kas viņam ir nepieciešama braucot ar automašīnu. Mēs arī bieži saskaramies ar gadījumiem, kad tiek nozagta manta no automašīnām. Pieņemsim, persona atstāja visus čemodānus, aiziet apskatīt kaut kādu objektu, atnāk, bet manta vairs nav un sasisti stikli mašīnēm. Eksperti norāda, ka ceļot ar auto nekad nezinām, kur varam tehnisku iemeslu dēļ apstāties vai iestrēgt, tāpēc vienmēr līdzi ir jābūt dzeramam ūdenim. Ja brauc ar bērniem, tad jāparūpējas par dažādām spēlēm un kontā būtu jābūt liekai naudai, ja nu tomēr ar auto notiek kāda tehniska ķībele. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.